Šajā taktiku triku skolu sērijā es tev pastāstīšu par gultņiem, spaceriem, ritentiņiem, par to, kā gultnes ielikt ritentiņos, izņemt no ritentiņiem. Galvenais radītājs, kam vajadzētu pievērst uzmanību pērkot gultnes, ir cipars aiz tādiem burtiem kā abets. Jo lielāks cipars, jo gultnes ir ātrāks. Tātad ir abets 1, abets 3, abets 5, abets 7, abets 9 un tā tālāk. Tātad, jo lielāks cipars, jo ātrāks gultnes. Tātad, lai ritentiņus un gultnes ielikt slidā, lai varētu braukāt, vēl ir vajadzīga tāda lieta kā spacers. Spacer ir divu vēl. Viens spacers ir 6 mm skruvē, un otrs spacers ir 8 mm skruvē. Sākšu ar to, ka parādīšu, kā 6 mm spaceri ielikt ritentiņā un ielikt gultni. Tātad, ieliekam gultni. Ieliekam iekšā spaceri. Un liekam otru gultni pa virsu. Tas, ka ritentiņa iekšā spaceris, nodrošinās šo attālumu konstantu. Un tā tad varēs labāk griezties. Nākošais parādīšu, kā ritentiņā ielikt 8 mm spaceri. Tātad 8 mm spaceriem ir resnās skrūves sliecēm un 6 mm spaceriem ir tievās skrūves sliecēm. Ieliekam gultni. Tāpat kā pirms tam. Ieliekam spaceri. Galvenais pastamies, lai viņš kaut kā nav sagāzies, piemēram šādi. Ieliekam viņu pilnīgi tā. Un liekam otru gultni arī virsū. Ritentiņu, kurā ir ielikti gultņi un 6 mm spaceris, ielikt slidā būs pavisam vienkārši. Tāpēc, kad spaceris ir visā garumā, cauri gultņiem. Un nekas nepratojās, lai skrūvi izliktu cauri. Savukārt, tiem ritentiņiem, kur iekšā ir gultņi un 8 mm spaceris, skrūvi iekšā iedabūt nevar, jo spacers ir nedaudz novirzījies no centra, bet tas ir pavisam normāli, tā nav nekāda problēma. Paņemam kaut kādu atslēdziņu un mēs viņu varam pabīdīt. Tātad parādīšu, kā šajā sliecē ielikt šo ritentiņu ar 8 mm spaceri. Tātad paņemam ritentiņu, ielikam iekšā, pasitam. Un paņemam skrūvi. Liekam to skrūvi cauri. Ar aci skatamies, lai gultnis būtu, lai caurums gultnim būtu pretī. Šobrīd ir ielikts tā, ka gultnis ir pretī. Bet skrūve atdurās pret spaceri. Var redzēt, kad spacers vidū ir. Nav centrā, un tā tad skrūve neiet cauri, bet gultni viņa cauri izgāja. Tātad, ieliekam iekšā skrūvi. Viņa atdurās pret spaceri. Paņemam atslēdziņu un mēģinam to spaceri iecentrēt. Tātad spacers ir iecentrēts, tad skrūve iegājušā. Šobrīd skrūve jau staigā normāli, jo spacers ir iecentrēts. Tā to skrūvi iebāžam, no otrās puses paņemam otru galiņu. Protams, ka gultni nolietojās un viņus var būt iespējams, ka jāmaz. Viņus vajadz, un ja ritentiņi nebūs nolietošas un gultņi būs, tas nozīmē, ka ritentiņš paliks vecais, gultņi jāņem ārā. Kā to izdarīt? Tūlīt parādīšu. Mums ritentiņš ar 8 mm spaceru un gultņi. Gultņus vajag izņemt ārā. Ko darīt? Tātad pats vienkāršākais veids, kā šos gultņus izņemt ārā. Izdaram tā, lai tas spacers, kuru pirms tam mēģinājām iecentrēt, nav vairs centrā. Tātad mēs pasitām, un viņš vairs nav centrā. Šobrīd var redzēt, ka viņš ir nobīdies no centra. Tātad, liekot skrūvi iekšā, viņa atspiežās pret spaceri. Tas nozīmē, ka spiežot, spaceris spiedīs gultni, kas ir otrā pusē.
spiežam un gultnis tiek izspiests ārā. Un otru gultni mēs vienkārši ņemam un izspiežam rokām ārā. Tagad grūtākais uzdevums. Kā spacer ar gultņiem izņem ārā no šī ritmeta? Šeit ir 6 mm spacer. Skrūve staigā cauri. Tātad vienīgā maliņa, aiz kuras mēs varam aizcert, ir šī spacera maliņa. Bet viņa ir ļoti maziņa. Es esmu bieži redzējis, ka braucēji mēģina šo maliņu spiest ar atslēdziņu. Šādi uzliek uz rokas un spied. Ja gadījumā atslēdziņai iet iekšā, tu spied, izspied cauri, var traumēt roku. Vēl kad spiežot, sabojājās spacera maliņa. Pats labākais veids, kā viņu izņemt ārā, ir paņemt 8 mm skrūvi. Tā bija skrūve, kas iet tieši gultnim cauri, bez spacera. Spacers 8 mm gultnim atradīsies centrā. Tas izskatījās šādi. Tātad šī skrūve iet vienkārši spacerim cauri. 6 mm skrūve. Iet cauri, bet kustās, jo tur ir spacers, kuram viņi iet tieši cauri. Tātad šeit tas izskatās tā. Uz spaceru uzliekās gultnis un skrūve liekās te. Tas nozīmē to, ka ja mēs ņemam 8 mm skrūvi, viņi iet iekšā gultnī un spiež ārā spaceri. Tāpēc mēs šo skrūvi paņemam un mēģināsim izņemt no šajienas ārā. Paņemam un stipri spiežam. Bet šādos gadījumos ļoti bieži ir tā, ka viņi ir ar netīrumiem un ir piekaltis klāt. Tātad viņu izspiešu šādi ārā būs ļoti, ļoti grūti. Bet par cik izņemt vajag, vajag ielikt jaunus gultņus, darām pavisam vienkārši. Ņemam pleķeni. Ar pleķenēm mēs neko nespiedīsim. Mēs vienkārši paņemsim, noliksim pleķeni šādi uz galvu. Virsū liksim riteni. No apakšas tas izskatās šādi. Ļoti svarīgi, lai neviena detaļa no pleķenē nebūtu virsū gultņa. Šādi. Uzliekam tā, lai pleķenis atspiež ritentiņu, bet gultnis brīvi varētu izlikt tādā. Noliekam pleķenis, noliekam ritentiņu, ņemam 8 mm skrūvi, liekam pa virsu. Šādi mēs sitot ar kādu priekšmetu varēsim izdauzīt ārā. Šajā gadījumā tas ir āmurs. Protams, ja āmurs nav pie rokas, var pasist ar slidu, ar, nezinu, ar akmeni, bet, nu, ja mēs to daram mājas apstākļus, mums ir āmurs, mums ir skrūvi. Ņemam skrūvi, liekam virsū spaceram. Ņemam āmuru un sitam. Kā mēs redzam, tad gultnis pamazām sitās ārā. Sitot vēl stiprāk. Mēs gultni vienkārši izņēmām ārā. Kā dabūt ārā otru gultni? Ja nu gadījumā ar rokām, viņš tā tad arī piekalts, ar rokām viņu izņemt nevaram. Paņemam, noliekam šādi uz pleķenēm. Ņemam skrūvi. Liekam ar galviņu iekšā. Un arī pasitam un gultnis ir izņemts ārā. Viņš nav satraumēts, jo saspiežot šīs te vietas, gultni var saspiest un viņš vairs negriezīsies un būs izmetams ārā. Tātad es ceru, ka pēc šī padoma tev būs skaidrs, ka ritentiņā ir iekšā gultni, gultņos iekšā vēl ir spacers, kā viņu izņemt, kā viņu ielikt, kā to visu ielikt slidāt.